Lai arī Latvijā jau gadiem darbojas uzņēmumi, kas savus līdzekļus iegulda sabiedrības labā, tikai šobrīd tapis sociālā uzņēmuma likums, kurš definē, kas ir sociālais uzņēmums un paredz tam arī atbalstu. Lai izprastu jaunās likuma normas, Madona aizvadīja sociālās uzņēmējdarbības konceptu skaidrojošs seminārs, kuru organizēja Latvijas Investīciju un attīstības aģentūras Madonas biznesa inkubators sadarbībā ar Latvijas sociālās uzņēmējdarbības asociāciju un Britu padomi Latvijā. Ir tikko pieņemts sociālā uzņēmuma likums, darbojas īpašu finanšu atbalstu programmu tieši sociālās uzņēmējdarbības attīstīšanai. Latvijā ir apmēram 120 līdz 150 sociālā uzņēmuma, kas jau tagad darbojas, un, protams, ir arvien vairāk cilvēku organizāciju uzņēmumu, kas par to grib uzzināt, jo viņi redz, ka kaut kas no viņu darbības iespējams jau ir saistīts ar šo tēmu. Kā uzsver Madara Ulande, pasaulē nav vienotas definīcijas, kas ir sociālā uzņēmējdarbība, bet galvenokārt tā ir dažādu preču ražošana vai pakalpojumu sniegšana nevis uzņēmuma īpašnieku maksimālās peļņas gūšana, bet peļņas iegūšanai kādas sociālās problēmas risināšanā vai sabiedriskā labuma radīšanā. Kādiem sociālām uzņēmiem tā ir pati prece un pakalpojums, kas palīdz kādai sociālai riska grupai vai sasniegt šo sociālo mērķi. Ir uzņēmumi, kas, teiksim, rada īpašas darba vietas vai darba iespējas kādai mērķa grupai. Ir uzņēmumi, kas risina citus lielākus sociālos jautājumus vai problēmas, piemēram, vidas problēmas, kultūra, vēsturiskā mantojuma aizsardzība, iekļaujuši sabiedrību, bet dara to ar uzņēmējdarbības rīkiem un instrumentiem un tādā veidā arī parādot, ka šie problēma risināšana varbūt ilgtspējīga finansiāli un saturiski ilgtspējīga, bet, protams, arī parādot, ka ar to cilvēki var arī nopelnīt iztiku. Šobrīd Latvijā sociālā uzņēmējdarbība attīstās dažādās jomās. Galvenokārt tie ir sociālie un veselības pakalpojumi, izplatīts darbības formāts ir arī izglītības un kultūras pakalpojumi, kā arī labdarības veikali. Viens no sociālā uzņēmuma tādām raksturīgiem lielumiem ir šī inovācija vai radošums vai kaut kā jauna piedāvāšana. Tas jau pēc definīcijas pasaka, ka sociāla uzņēmuma neratrodas vietā, kur neviens cits neko nedara, un tādā veidā nāk ar šo kaut kādu jauno risinājumu kādai sociālajai problēmai. Šeit vietā piemērs, ko no jau 10 gadu garumā savā praksē īsteno Blindart sociālā biznesa ideja, kuras mērķis ir sniegt atbalstu neredzīgajiem vai cilvēkiem ar īpašām vajadzībām, iedvesmojot viņus uz lielākiem mērķiem, tā dodot iespēju justies līdzvērtīgiem sabiedrībā. Tā sociāla atbildība ir, ka, tad parādām sabiedrībai, ka viņi tomēr ir tādi paši kā mēs, tikai un arī pat kaut kādā brīdī pat spējīgāki un tā. Un kad, ja cits atbalsta, tur sportu, ja tur kaut kādu mūziķus vai vēl kaut ko, tad mūsu gadījumā tas tāds, tā mūsu sociāla atbildība, bet nevis tādā vienkāršotā veidā kā ziedošana, kā labdarība, bet jau ar pievienoto vērtību, kas jau ir jau kā sociāla uzņēmēja darbība. Radošajos procesos iesaistot cilvēkus ar redzes traucējumiem, Blindart radījuši vērtīgus mākslas darbus, tostarp dizaina šķīvjus un pasaku grāmatas, gan pašiem neredzīgajiem, gan plašākai sabiedrībai. Šobrīd strādājam pie dizaina produktiem, kas ir pufi, somas, spilveni, ar speciālā tehnoloģijā apstrādātiem audumiem, kurā ir iesaistīti paši neredzīgie, kas ir roku darbs. Un tas tāds, tā ir tā mūsu vīzija, ka mēģināt viņus integrēt darba tirgu, dot viņiem iespēju sevi pilnveidot un attīstīt un parādīt plašāk sabiedrībai, uz ko viņi ir spējīgi. Un šeit cerību viešu Saeimā pieņemtais sociālā uzņēmuma likums, kurā noteikti dažādi atbalsta instrumenti sociālajiem uzņēmējiem, piemēram, labklājības ministrijas un Altuma atbalsta programma. Es pieļauju, ka būs kaut kādi nodokļu atvieglojumi, teiksim, kas ir kaut kādi arī ar to pašu Altuma granta iespēja apzināt, apgūt, uz ko mēs arī tiecamies, jo tas ir tiešām tāds pateicīgs starta trampolīns, ko arī tad kāpēc neizmantot un tā, jo iepriekš tā pieredze bijusi, ka mēs tos 10 gadus praktiski esam paši ar savu entuziasmu, saviem līdzekļiem, piesaistot kādus atbalstītājus arī, mēģinājuši situšies un arī, ja jau tad mēs esam, veiksmīgi kaut ko sasnieguši, tad arī es pieļauju, ka arī tas būs tāds attīstības jauns līmenis. Savukārt, vērtējot iespējamo sociālās uzņēmējdarbības attīstību Madonas reģionā, akcentēta tiek sociālo pakalpojumu sniegšanas sfēra, kas novada ļaudīm aktuāli arī ilgāku laiku. Sociālās sfēras vairāk es šeit redzu, kā piemēram, kaut vai tāda pati pirts pakalpojumu sfēra, kas ir, manuprāt, Madonā pašlaik nepieejama. Tieši tāpat tās varētu būt arī veļas mazgāšanas sfēra. Bieži vien ir iedzīvotājiem diezgan grūti dzīvot savos mazos dzīvoklīšos un šādu veļas dienu uztaisīt. Šeit ir jautājums par jebkuru šo uzņēmumu, kā sabalansēt peļņas gūšanas vēlmi, kas ir uzņēmējdarbības pamats ar to, cik mēs esam
vērst uz to, lai cilvēkam būtu labi. Taču, kā liecina informatīvais seminārs, madoniešu interese par sociālo uzņēmējdarbību ir liela. Jāpiebilst, ka sociālā uzņēmuma līkums spēkā stāsies ar nākamā gada 1. aprīli.